Vēl piekdien teicis, ka negrasās mest plinti krūmos, šodien par demisiju paziņoja ministru prezidents Krišjānis Kariņš. Viņš demisijas rakstu prezidentam iesniegšot šo ceturtdienu un atkārtot uz premjera amatu nekandidēšot. Krišjānis Kariņš skaidroja, ka atkāpties nolēmis, jo valsts attīstībai vajadzīga spēcīga un dinamiska valdība, kas var pieņemt arī grūtus lēmumus. Šobrīd ir tāpēc ilgstošām sarunām mani taps skaidrs, ka Nacionālā apvienība un apvienotais saraksts dara viss, lai bremzēt jebkuru mēģinājumu ieviest šo nepieciešamo dinamismu valdības darbā. Līdz ar to secinājums ir elementārs. Ja šajā valdībā šī dinamisma viņa nevar rast, tad ir nepieciešama jauna, cita valdība. Kariņš arī aicina savu partiju Jauno vienotību izvirzīt citu premjera amata kandidātu. Viņš pats nolēmis atkārtoti nekandidēt uz valdības vadītāja amatu. Es nekad neesmu šo atbildību uzņēmies ar domu, kad var būt mans mērķis. Tas nekad nav bijis mans mērķis. Un šī ir izdevība man palīdzēt veicināt tādu gludu pārēju uz nākamo valdību. Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs paziņojumā medijiem informēja, ka pēc ceturtdien plānotās tikšanās ar Kariņu uzsāks politiskās konsultācijas ar visām Saeimā pārstāvētajām frakcijām. Prezidents sagaida sarunās par jaunās valdības veidošanu, arī plānu par steidzami veicamajiem darbiem valstī. Kariņš turpinās strādāt līdz brīdim, kad Saeima apstiprinās jaunu valdību. Līdzinējie koalīcijas partneri vienojušies, līdz jaunas valdības izveidošanai ministru kabinets skatīs tikai tehniskus jautājumus.